Žēlastība jums un miers no Dieva mūsu Tēva un no Kunga Jēzus Kristus. Šajā rītā mēs ieklausīsimies svēto rakstu vārdos, kurus lasām Lūkas evaņģēlijā 16. Nodaļā no 1. Līdz 8. Pantam. Kādam bagātam cilvēkam bija nama pārvaldnieks, kas bija apsūdzēts par to, ka ir iztērējis viņa mantu. Un atsaucis to, viņš tam sacīja, ko es dzirdu par tevi? Dod norēķinu par savu namturību, jo tu vairs nepārvaldīsi namu. Bet nama pārvaldnieks pie sevis jautāja, ko lai es daru? Mans kungs atņem man namturību. Rakt man nav spēka un ubagot es kaunos. Es zinu, ko darīšu, lai pēc tam, kad būšu atcelts no namturības, būtu kādi, kas mani uzņemtu savos namos. Un pasaucis vienu pēc otra sava kunga parādniekus, viņš vaicāja pirmajam. Cik tu esi parādā manam kungam? Tas atbildēja 100 muciņu eļļas. Viņš tam sacīja, ņem savu parāda zīmi, sēdies un tulīt raksti 50. Tad viņš jautāja citam, cik tu esi parādā? Tas atbildēja 100 maisu kviešu. Viņš tam sacīja, ņem savu parādu zīmi un raksti 80. Nama kungs uzslavēja negodīgo nama pārvaldnieku, ka tas bija rīkojies saprātīgi. Tādēļ, ka šī laika dēli pret savu cilti ir saprātīgāka nekā gaismas dēli. Debes Tēvs, mēs pateicamies Tev par šo brīdi, kurā mūs esi pulcinājis kopā pie Tava vārda. Mēs lūdzam, Kungs, atdari mūsu sirdus un mūsu prātus iepratim Taviem vārdiem, jo Tavi vārdi bija, ir un būs mūžīgā patiesība un dzīvība. Āmen. Kā jau mēs to labi zinām, Jēzus savu laiku ir sacījis daudzus, pirmajā mirklī neizprotams vārdus un atziņas. Un līdzība par negodīgo pārvaldnieku pavisam noteikti ierindojas šajā kategorijā. Jo kā tas tā var būt, ka acīm redzama krāpšana un viltus tiek slavēti un pasniegti kā piemēri, kam līdzināties? Tā vietā, lai negodīgo pārvaldnieku momentā atlaistu, bagātais vīrs vēl ļauj viņam turpināt savu noziedzīgo rīcību. Un lūk, šajā ziņā gaismas dēliem esot ko pamācīties no šī laika dēliem. Ko tieši pamācīties? Kā izsaimniekot cita mantu? Vai kā nespēt pieņemt ātrus un noteiktus lēmumus attiecībā uz saviem padotajiem? Patiešām visnotaļ neizprotama un dīvaina līdzība. Mēs varam gan mēģināt pieņemt arī domu, ka varbūt Jēzus argumentēja, nu tā sakot, izejot no pretējā. Respektīvi, varbūt viņš vienkārši ironizēja un izstāstīja vienu absolūti absurdu situāciju, patiesībā apelējot pie klausītāja veselā saprāta. Nu, kurš gan normāls cilvēks varētu iedomāties gaidīt no sava kunga uzslavas par negodīgu un savtīgu rīcību? Nu, neviens, protams. Tā nekad nav noticis un arī nebūs. Tā būtu anekdote. Tādēļ uzmanieties, to varbūt Jēzus īstenībā gribēja sacīt, tādēļ uzmanieties, kā jūs rīkojaties ar jums uzticēto. Norēķins būs jāsniedz agri vai vēlu. Un tad varat vainot tikai vienīgi sevi. Šeit vēl varētu atcerēties arī Pāvila brīdinājumu, nepievilieties, Dievs neļauj apsmieties. Ko cilvēks sēj, to viņš arī pļaus. Nu, šis jau izklausītos mazliet vairāk loģiski. No otras puses, un tā ir tā mazliet problēma, no otras puses tas vienmēr ir bijis Jēzus mērķis konfrontēt ierasto domāšanas veidu un ērtās klišejas un
palīdzēt saviem klausītājiem ieraudzīt kādu pilnīgi citu jaunu perspektīvu. Šajā ziņā ļoti laba ilustrācija ir Kalnas prediķis. Jūs atceraties, pagriezt otru vaigu, it kā nemaz nesāpētu pirmais sitiens. Iet lieku jūdzi, it kā būtu bezgalīgi daudz laika un ceļabiedrs ļoti patīkams. Līdz ar kreklu piedevām atdot arī virsdrēbes, it kā pašam būtu pārpārēm. Dot jebkuram, kurš lūdz, it kā pašam nebūtu vajadzība. Kurš normāls cilvēks kaut ko tādu varētu iedomāties? Neviens. Tā nekad nav noticis un nebūs. Tas vienkārši ir pretēji veselajam saprātam. Tas ir pretēji tam, ko ārsts un rabīns Abrahāms Tversks nodēvēja par cilvēka gravitācijas likumu. Proti, indivīds no šķietami lielākām ciešanām tiecas uz šķietami mazākām ciešanām, bet nekad pretēji. Saskaņā ar šo likumu ir neiespējami, ka cilvēks izvēlas lielākas ciešanas. Jebkādi mēģinājumi šo izvēles virzienu mainīt būs tikpat bezjēdzīgi, kā centieni likt ūdens straumē plūst pretējā virzienā. Tāda ir vienkārši cilvēka daba. Kādēļ ciest, ja var neciest? Kādēļ nopūlēties, ja var to nedarīt? Kādēļ no sevis atraut, ja var paturēt? Taču Kalnas prediķa atziņas, lai cik tās brīžiem šķistu neprātīgas, tomēr bija domātas nopietni. Pavisam bez ironijas. Ļoti nopietni. Un tas tikai nozīmē, ka Jēzus patiešām vēlas mūs izaicināt, savās dzīvēs ieraudzīt nevis pierasto, gūt apstiprinājumu dabiskajam, bet palīdzēt pārvarēt cilvēciskos ierobežojumus, palīdzēt pārvērtēt ieguvumus un zaudējumus. Varbūt pamanījāt, bet tieši to zināmā veida apliecināja arī minētā ārsta pieredze, kur viņš raksta, indivīds no šķietami lielākām ciešanām tiecas uz šķietami mazākām. Atslēgas vārds ir šķietami. Daba ir daba, likumi ir universāli, taču attiecībā uz cilvēku acīm redzam darbojas vēl kāds likums. Cilvēks spēj interpretēt savu dzīvi. Viņš spēj vērtēt savu stāvokli. Viņš spēj ņemt vērā pagātnes pieredzi un prognozēt nākotni. Un tas padara cilvēku unikālu starp visiem citiem dabas objektiem, procesiem un radījumiem. Cilvēks var izvēlēties. Un līdz ar to viņam paveras plašākas manevra iespējas. Arī pagriezt sitienam otru vaigu, arī noiet lieku jūdzi, arī dot lūdzējam. Tā nebūs daba, tā būs izvēle. Taču izskatās, ka izvēle nu jau arī ir daļa no cilvēka dabas. Un Jēzus to zināja. Tieši tādēļ viņš stāstīja neparastus un pirmajā mirklī šķietami neprātīgus stāstus, jo zināja, ka cilvēki spēs izdarīt pareizās izvēles. Viņiem tikai jāpalīdz apzināties, ka tas, kā viņi līdz šim raudzījās uz pasauli, vai kā viņiem bija iestāstīts raudzīties uz dzīvi, tas nav vienīgais veids, kā dzīvi saprast, vērtēt un dzīvot. Arī šīs līdzības ietvaros. Jēzus klausītāji intuitīvi jau katrs zināja, kā būtu rīkojies vai kā normālos apstākļos rīkotos bagātais vīrs, nu kurš pieķertu savu pārvaldnieku izšķērdējumu viņa mantu. Visi to zināja.